Pirms gandrīz 5 gadiem kāds Rīgā izraisīts ceļu satiksmes negadījums noslēdzās ar pakaļdzīšanos ogrē. 80. Gadā dzimis vīrietis, kurš bija policijas meklēšanā, izraisīja negadījumu un bēga, taranējot gan policistu, gan citu braucēju automašīnas. Policija tolaik apgalvoja, ka vīrietis bēga nerēķinoties ar citiem, ar ātrumu, kas lielāks par 200 km/h. Viņu izdevās apturēt tikai šaujot. Bēgošā auto virzienā raidīti vismaz 15 šāvieni. Ot ogre! Riktīgi šaudās! Autovadītājs tika sašauts galvā un uzreiz pēc izveseļošanās no slimnīcas tika aizvests uz cietumu, jo bija policijas meklēšanā par izvairīšanos no soda izciešanas. Tas iepriekš bija piespriests par mantiska rakstura noziegumiem. Par bēgšanu no likumsargiem, kā arī smagas avārijas izraisīšanu, prokurors pieprasīja vīrietim atņemt brīvību 7 gadiem, kā arī 10 gadus liekt vadīt transporta līdzekļus. Tā kā lieta vēl nav iztiesāta, tad sīkākas detaļas netiek komentētas. Tiesa piekrita liekt vadīt transporta līdzekļus 10 gadus, kā arī piesprieda brīvības atņemšanu uz 5,5 gadiem. Taču šis lēmums tika pārsūdzēts. Apgabaltiesai vēlreiz nāksies skatīt to daļu, kas saistīta ar avārijas izraisīšanu, kuras rezultātā smagus miesas bojājumus guva policists. Zināms, ka avārijas izraisītājs bija narkotisko vielu reibumā. Vīrietis pakaļdzīšanās laikā strauji bremzēja. Tajā brīdī viņš jau bija ievainots, to skaits sašauts galvā. Lai noskaidrotu, vai apsūdzētais ievainojumu dēļ spēja adekvāti pārvaldīt situāciju uz ceļa, lietā tika noteikta ekspertīze. Tajā tika secināts, ka konstatētie miesas bojājumi to gūšanas laikā šo spēju varēja ietekmēt. Savukārt tiesa šos ekspertu atzinumā izdarītos secinājumus nebija vērtējusi. Līdz ar to zemākās instances tiesas pieņemtais lēmums attiecīgajā daļā ir atcelts. Apgabaltiesai pie tiesu izmeklēšanas būs jāatgriežas atkārtoti. Zināms, ka pašlaik vīrietis ir brīvībā, jo viņš jau ir izcietis to sodu, kura dēļ pirms nepilniem 5 gadiem bēga no likumsargiem. Savukārt šī tiesvedība par avārijas izraisīšanu un uzbrukumu varas pārstāvim vēl turpināsies. Zandozo Balodelovs Peršavits, Latvijas televīzija.